Pārbaude šodien Talsos notika vairākās vietās, bet sākums pie pieminekļa koklātājs. Pirms tā ir neliels līkums, kas, nezinot par reidu, autobraucējiem var sagādāt pārsteiguma pilnus mirkļus. Malā apstādina vienu pēc otra, lai galvenokārt pārbaudītu riepu protektora dziļumu. Ziemā tam jābūt vismaz 4 mm. Viss kārtībā var braukt tālāk. Bet tu jau biji pārliecināta, ka tev ar riepām viss ir kārtībā, vai tu jau esi... Jā, jo es tieši biju nesen mainīt glūtni un man pārbaudīja riepas, tāpēc es zināju, ka viss būs ok. Tomēr mēs tā esam, ir daži arī aizgājuši tālāk ar kājām. Kā jums liekas, kas viņam ir galvās, kāpēc viņi tā dara? Viņiem droši vien nekā tur nav. Viņi vienkārši nezin, kā ir jābūt. Tā ir viņa attieksme pret drošību un pret apkārtējiem cilvēkiem. Un žēl, ka tā. Jā. Tāpēc ir jārūpējās gan par sevi, gan par citiem. Pārbaudē pievērš uzmanību arī vispārējam transporta līdzekļa stāvoklim, vai izieta tehniskā apskate, vai nav izmantotas neatbilstošas gaismas ierīces, vai tiek lietotas drošības jostas, vai nav pārsniegts trokšņu līmenis un atsevišķos gadījumos policija arī veica alkohola testus. Vairumam pārbauda veiksmīga, bet nepilnas pirmās stundas laikā arī 4 pārkāpumi. Divi vadītāji neizmanto drošības jostas braucienu laikā un diviem vadītājiem neatbilst. Riepa protektors vienam vadītājam bija divas riepas neatbilst protektoram, tam tika sastāvīts administratīvais pārkāpums un otram vadītājam vairākas riepas un kā arī lielāka protektora neatbilstība viņam tiek noņemts valsts numura zīmes un tālāka kustība viņam nedrīkst būt tikai vai evokātori vai arī, ka nomaina riepas. Viņam tādu neaizmirstam Valentīna dienu. Jā. Tieši Valentīna diena Sandri savā ziņā arī iegāzusi, jo viņš ieradies Talsos, lai iegādātos dāvanu un soc pēc pilnas programmas tieši ceļā pēc ziediem. Bet tu zināji, ka tev tās riepas nav īpaši labas? Tāda priekšnā jau tu bija, jo tāpēc, ka bija tā, ka sniegs, tad tā nedaudz slīdē, bet saistībā ar visu pārējā, tad no tiem laikiem, kad nebija, un tad jau nevarēja īsti tur paspēt nomainīt. Un tas nav jau svarīgi, kāds ir riepas vai kaut kas tāds galvenais jau tais šoferis, izņēja. Ja es māku saprast, kā bremzi, kā nebremzi, kā izvairīties no situācijām, tad jau viss kārtībā ir. Bet noteikumi ir noteikumi un par noteikumu neievērošanu jāmaksā. Smags sots. Šodien Talsos pārbaudīts vairāk nekā 300 transporta līdzekļu vienību. Reids noritēja salīdzinoši mierīgi, bez īpašiem pārsteigumiem. 5 transporta līdzekļu vadītāji aizbrauc mājās ar, kā saka, melno uzlīmiem slimības labu, kuriem rietus bija nodilušas zem pieļaujumā, bet nezem kritiskā, un divi gan aizgāja mājās ar kājām. Šādas pārbaudes notiek ne pirmo gadu, taču teikt, ka autobraucēji paliek izglītotāki, gluži nevar. Ir jau cilvēki, kuriem varbūt vienalga kādam riepām viņi brauc, gan viņš priekštīgi, bet ir cilvēki, kuri rūpējās, lai būtu savu drošību, gan arī citiem drošību. Nāk atkal jauniem vadītāji, kur grib sev pierādīt, apliecināt un kuriem šobrīd šķiet, kad pieder visu pasauli. Viņi, protams, kad atkal turpina iepriekšējo šoferu uzņemt to gaitu un rīkojas brīžiem neatdomīgi. Šonedēļ reidi notiek Kurzemē un tālāk tie virzīsies uz Latvijas centrālo daļu. Saneta Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.